Re, viss ēters ir te! Jā, bet lai arī analizētu situāciju ne tikai Ukrainā, bet arī Krievijā, šobrīd studijā mums pievienojusies Latvijas transatlantiskās organizācijas ģenerālsekretāra Sigita Strūberga. Labdien! 8. dienu turpinās šis Krievijas uzbrukums Ukrainai un šodien tieši aprit nedēļu, kopš mēs uzzinājām par šo kara sākumu. Kā jūs varbūt redzat tieši no tā ģeopolitiskā viedokļa šī kara taktika, jo mēs redzam, ka tomēr šī kara frontes līnija ļoti daudz ir tuvu, piemēram, pie jūras, it kā ar vēlmi turpināt tādu kā nogrieztu līniju no līdz piekrastē, līdz jūrai, ko it kā Ukrainai mēs teorētiski varam teikt, ka tā šobrīd tā kā ieņemta, ja? Jā, faktiski kara pašā sākumā Ukrainā diezgan daudz grupās, kur Ukraiņi savā starpā diskutē, eksperti runāja par to, ka visticamāk iemesls dienvidu ieņemšanai ir ūdens iegūšana Krimai. Šobrīd ir skaidrs, ka noteikti neaprobežojas tikai ar to. Es pieņemu līdzīgi patiesībā kā citi eksperti, ka Putins nebija gaidījis šādu asu reakciju no rietumu pasaules. Es nedomāju, ka Putins bija gaidījis arī Turcijas reakciju. Tātad faktiski līdz ar to no vienas puses tiek turpināts iesāktais, no otras puses ir jāsaprot, ka tiešām Krievija nebija plānojusi, vai patiesāk būtu teikt Kremlis, nebija plānojusi uz tādu reakciju no rietumiem un nebija arī plānojusi uz Ukraiņu tik asu pretestību. Un faktiski, ja mēs runājam plašāk, ne tikai par šo dienviduļu daļu, ja, tad tas, kas notiek Harkovā, ja, liecina, ka tiešām Kremlis bija ārkārtīgi pārēķinājies, jo faktiski es pieņemu, ka tika domāts, ka iespējams krievvalodīgie Harkovā daudz vienkāršāk un būtībā tiešām arī kā karavīri Krievu jāsaka, ka mums likās, ka mūs gaidīs. Es pieņemu, ka tika gaidīts, ka tiešām Harkovā, piemēram, Krievu karaspēks tiks sagaidīts. Nebūs tāda pretestība. Nebūs tāda pretestība. Tieši tā. Un 2014. Gadā, starp citu, ja tas būtu noticis, visticamāk mēs šobrīd jau runātu par pilnībā pārņemtu Harkovu, jā, un sabiedrība būtu Harkovas faktiski pieņēmus. Vai šī situācija varētu demotivēt vēl vairāk karaspēku un galvenais karaspēka atbildīgos oficiālos, kas plāno un taktiku? Redziet, pat ja Krievijas karaspēku demotivē, atcerēsimies, ka šobrīd nav iesaistīts viss lielais apjoms, kas tika karavīru, kas tika savilkts, un nav iesaistīts vēl viss karaspēks, kas Krievijā ir. Līdz ar to, pat ja tas demotivē, mums ir jāatcerās, ka šajā gadījumā mēs runājam par valsts vadību, kurā karavīriem tāpat kā cilvēkam kopumā nav vērtība. Tāpēc, pat ja ir lieli zaudējumi, tas nenozīmē, ka Kremlis nav gatavs maksāt šos zaudējumus. Starptautiskā sabiedrība savu spiedienu ir izdarījusi. Vai mēs varam runāt par kaut kādu un prognozēt kaut kādu kritiskās masas sasniegšanu pašā Krievijas sabiedrībā? Tā šodien, piemēram, bija saņemta ziņa, ka Sahas Republikas galvaspilsētā Jakutskā laikrakstā Fsjodļavas ir nodrukāts sauklis karam ne, kuru, protams, neizplatīja, bet viņi ir paspējuši uzņemt ekrānu šāviņu un dalījušies ar to internetu vidē. Vai mēs varam domāt, ka ir šādi kaut kādi signāli, kas sabiedrību sakustina un izdara spiedienu? Ir grūti prognozēt, tomēr vienlaikus es teiktu, ka visticamāk šo pret karu iedzīvotājs gaids būs nepietiekams. Drīzāk, manuprāt, tas, kas varētu palīdzēt, būtu tas, ka varas elite, tātad biznesa, politikas elite varētu vienā brīdī pateikt karam nē, jo mēs maksājam ļoti augstas maksas. Savukārt, Krievijas sabiedrība ir jāņem vērā, ka Krievijas sabiedrība pirms Putina nākšanas pie varas izjūta tādu lielu pazemojumu. No tad uztvēra subjektīvi, kā šī PSRS sabrukums, kad bija šī visās varenās valsts sajūta, Jeļcins, kas izskatījās smieklīgi, lai arī bija šīs demokratizācijas tendences, Krievijā redzēja piedzērušos prezidentu, kas nespēja tikt ar sevi galā. Un tad nāca šī stiprā roka, pēc kuras vienmēr ir bijis augsts pieprasījums. Un līdz ar to šis atbalsts Putinam vēsturiski ir veidojies liels. Un atceramies, ka savulaik, pateicoties energoresursiem, sabiedrība arī tā vai citādi attīstījās, ja, un ekonomiski ieguva. Un
Līdz ar to, faktiski, Krievijas krievu lielākā daļa, plus vēl patērējot Krievijas mēdījus, viņi tiešām tic, ka Ukraina ir daļa no viņu saimes. Tiesa, te ir mainījies naratīvs, bet naratīvs, starp citu, mainījās nevis ar Putina runu, bet naratīvs par to, ka Ukraina ir daļa no Krievijas vai Ukraina ir daļa no Krievu tautas, parādījās vēl divas nedēļas pirms kara jau Krievijas televīzijas šovos eksperti runāja par to, ka mēs esam viena tauta. Tātad faktiski tas jau bija gatavots. Jā, sagatavota augsne. Latvijas informatīvā telpa šobrīd ir dalīta, daudz kanāli ir aizvērti. Ir pieejami Ukrainas televīzijas kanāli. Kura dezinformācijas daļa vai pašas sabiedrības iekšēnē sabiedrības varbūt kāda izpratne par šiem notikumiem varbūt mums bīstama un traucējoša arī mums gan šajā kopējā atbalstā, gan arī pašas sabiedrības vienotā nostājā pret šo uzbrukumu un karu? Te ir vairākas tādas bīstamības dimensijas. Viena ir saistīta ar to, ka pat, ja Krievijas kanāli tiek aizliegti, lūdzu atcerēsimies par nelegālo televīziju lietošanu, kas joprojām Latvijā ir aktuāls jautājums. Jā, otrs ir, lūdzu atcerēsimies par to, ka internetu mūsdienu pasaulē neviens nav aizliedzis. Līdz ar to tie, kas vēlās palikt Krievijas informācijas telpā, to diezgan viegli var šobrīd izdarīt. Un to nav iespējams kontrolēt. Tas ir viens. Otrais, un līdz ar to viņi atrod to, kas tu atrodi savam burbulim atbilstošu informāciju. Otrais, kas, manuprāt, ir gana bīstami, ir tā no vienas puses saprotami visai naidīgi noskaņojumi pret Krieviju sabiedrībā kopumā. Kas ir skaidrs, ja pret režīmu, pret Kremli mēs esam negatīvi noskaņot par to, ko Kremlis dara. Bet no otras puses ir šie krievvalodīgie. Un jautājums ir par to, kā mēs šobrīd runāsim ar šo krievvalodīgo grupu. No vienas puses neapšaubāmi Krievijas sabiedrībai ir jānes atbildība par to, kas notiek Ukrainā. Ne tikai Putinam, jo Putins nav viens. No otras puses, manuprāt, būtu jānodala etniskie krievi no Krievijas sabiedrības kopumā un jāmēģina runāt ar šiem etniskajiem krieviem, kas ir bēguši no Krievijas pirmkārt. Otrkārt, ir jāatrot veids, kā runāt ar mūsu krievvalodīgajiem, neskatoties uz to, ka viņi ir šajā Krievijas informācijas telpā, bet ir jāatrot veids, kā uzrunāt ar mūsu narratīviem. Jo faktiski tas, ko mēs redzam Ukrainā, pirmkārt, ir ārkārtīgs informācijas karš starp abām pusēm. Un šobrīd mēs redzam, ka šis informācijas karš faktiski notiek arī pie mums. Un vēl pēdējais jautājums, un lūdzu pavisam mīsi, mēs esam saņēmuši arī ziņas, ka vizītē Latvijā ieradīsies ASV valstsekretārs Antonijs Blinkens un būs šī arī tāda atbalsta izrādīšana, protams, gan arī šajā visā reģionā, gan arī citām valstīm, konkrēti arī Latvijai. Ko mēs no šīs vizītes varam sagaidīt? Tā ir simboliska vizīte, skaidri signalizējot Krievijai, ka NATO stāvēs par Baltijas valstīm. Manuprāt, interesanti ir tas, ka Blinkens brauc arī uz Moldovu, ņemot vērā Moldovas situāciju, ja, un to Moldovas no vienas puses pro-eiropeisko prezidenti, no otras puses šīs bailes ieņemt skaidru pozīciju attiecībā uz notikumiem Ukrainā un sankcijām pret Krieviju. Līdz ar to, faktiski, es ticu, ka Blinkens uzrunās Moldovu, lai pārliecinātu, lai tuvinātu rietumu virzienam. Paldies jums par šo sarunu. Tātad atgādināšu, ka mūsu studijā šodien bija Latvijas transatlantiskās organizācijas ģenerālsekretārs Sigita Strūberga, un mēs turpinām ziņu speciālu izlaidumu.